savu, par savu zemes nākotni, par saviem bērniem. Jo ir jāsaprot, dārgie draugi, vienu, ka cilpa savalkās ar vien ciešāk, un mums ar vien mazāk paliek iespēju no kādā pretestībā un manevriem. Ja mēs palaidīsim karā visu brīdi, mums var nošķelt pavisam, kas arī acīm redzami ja šeit būtu Latvija tāda, kādu mēs viņu gribējām redzēt pret 30 gadiem, labklājības, miera un pārticības zeme. Bet tas ir mūsu rokās. Jā, mums ir jāparāda šodien mūsu spēks, mūsu vienotība. Tā ir mūsu vienmēr bijis mums ar to problēmu, bet tagad es skatos, es esmu laimīgs, ka šī problēma tiek atrisināta. Mēs saprotam, ka kopā mēs spējam, tikai kopā mēs spējam daudz. Un es zinu vienu. Tie cilvēki, tā tauta, kuras pusē ir taisnība un patiesība, un kurai vienota, tā ir neuzvarama. To liecina vēsture, to liecina viss, to liecina, tāpēc, ka nevar būt, ka nepatiesība ļaunums ir stiprāks par patiesību, par taisnību, par brīvību, ko es jūs novēlu. Par katru, kurš nav bijis vienaldzīgs, par katru, kurš arī tagad nav vienaldzīgs, kurš nav bijis iespēja atbraukt, bet kurš sako līdzi, un es zinu, ka viņš savā sirdī ir ar mums, un tas viss kopā, tas mainīs Latvijas tagadni un nākotni. Lai Dievs mums nāk palīgā, būsim vienmēr vienoti, godīgi, patiesi, stipri, un tad mums viss izdosies. Paldies jums visiem! Wow, tas ir maltiņ. Latvijā visu laiku uzskatīja, ka zemlieki mēs Latviju nākot. Artūrs Malta. To, ko 30 gados, ko 50 gados, padomu vara, ko 30 gados izveicināja Latvijas zemlieksību. Man liekas, ka jūs tomēr sākat atpūties un ākat un aicina palīgā nākot arī laukus atjaunot. Visu zemi, kas ir izpārtos, kredīti saņemti, tas ir draudzis, tas ir ugunsgrēks. Un ugunsgrēkā mēs laukos vienmēr gājām kaimiņš pie kaimiņa, palīgā dzēst ugunsgrēku. Es uzskatu, ka jūs šodien esat atsaukuši dzēst ugunsgrēku, lai glābtu Latviju. Tieši tā. Dievi svētījiet Latviju. Skaitu. Cilvēki vienmēr mīļi
Tā jau arī ir. Tā jau arī pāvesti ir izdarījuši. Pasludinājuši visus par simptomu mirušiem. Varonīgajiem policijas puišiem, paldies. Ir mūsu senču, mums dotā zeme, un Dievu dotā zeme. Un Rīgas pils ir mūsu. Tieši tā. Un mēs to izdarīsim. Jā. Jūs redzat, cik mēs esam šodien. Jūs jūtat kādu mīlestību, kādu drosmi. Jūs ticat, ka mēs to varam izdarīt. Ticība un mīlestība.
patiesība. Tas ir mūsu spēks. Mums nav jāvelk maskas, aiz kurām noslēpties. Mums nav kauna skatīties acīs vienam otram. Mēs varam droši to darīt. Mums nav jāvelk toņu vestes un pistoles. Tāpēc, ka mēs uzvarēsim tāpat. Pasaulē nav lielāka spēka par mīlestību un ticību. Un visas labākās lietas pasaulē ir notikušas nevis par naudu, nevis ar ieročiem, nevis ar armiju palīdzību, bet labākās lietas pasaulē ir notikušas par ideju, ar drosmi un ticību. Dargie draugi, es to zinu, tā ir mana dzīves pieredze, un es lūdzu jūs, paņem šos divus vārdus, ticībā un mīlestība, un pielikt to klāt trešo, drosme, un turēt savā sirdī katru dienu šajā laikā, kad mūsu Latvija ir briesmās. Mīlestība, ticība un drosme, tie ir mūsu sabiedrotie. Un nekas mūs neapturēs. Nu, labdien visiem, mani sauc Kaspars. Iesāksim visi ar vienu tādu skaļu saukli. Brīva Latvija! Brīva Latvija! Brīva Latvija! Es sākšu īsu mazu. Mēs atceramies, kā mums tas viss Covid apēra, es viņu nosauk švieša apēra, kāpēc? Kā viņš sākās? Pašā pavasarī, kad pirmos respirators maskas iepirka. Rūpes par mediķiem neviķilē nevienam visiem nebija, jo tāpēc viņi iepirka tās maskas nederīgas. Vai tādā... Sāk kārties te mums kaut kas, un īstenībā man ir jāsāk taisīt ieraksts. Nu, manu runu tur neviens manā vietā nepateiks. Runu pie godzemes vispasaules pamatcilvēku mīlestības iekārtas karoga. To neviens cits nevar pateikt manā vietā. Un to pateikšu tagad es, un es taisīšu savu ierakstu šajā dienā, 12. decembrī, 12.020. gadā ar 10.000 pievienotiem pamatcilvēku kalendārā. Un šī runa būs par to, ka pamatcilvēku vara tagad atgūst nozaktās valstis visā pasaulē, bet šodien taisni ir epicentrs Latvijā. Un es nolasīšu dokumentus, kas tiks iesūtīti iekšā oficiālajām iestādēm, kas šodien tiek atgūtas, jo mēs esam visu zemi tagad tiesiski izsludinājuši par atgūtu un pamat cilvēki, tagad ir jāielaiž visās struktūrās un viņu vara ir jāļauj viņiem īstenot pašiem, tiem pamatcilvēkiem, kas ir katras zemes un valsts pamatiedzīvotāji, kas ir uzticami un mīloši, varoši un ir līgumā ar godzemes valdītājiem Ditu un Leifu. Un uz mūsu statūtiem, kas ir izsludināti mājaslapā loveorder.info, mēs tiesiski, mierīgi, mīļi, caur līgumiem izveidojam mīlestības iekārtu visā pasaulē. Mēs atbrīvojam visus ieķīlātos, ieslodzītos
mīļos cilvēkus, kuriem ir nācies tēlot, kad viņi ir tautas varas orgānu vadītāji, lai gan viņi bijuši ķīlnieki un ieslodzīti vīzakaršu un masterkaršu īpašnieku verdzībā un biorobotizēti nabadzīgi. Viņi ir vismīļākie. Mēs viņus tagad samīļojam un dodam viņiem pareizos rīkojumus, kā tagad izglābt savas tautas. Un tie ir mūsu godzemes valdītāju protokoli, kas ir jāīsteno. Nedrīkst īstenot nāves kulta pāvestu, kas vēl piedevām ir Ķīnas industriālā kompleksa pārņemta šobrīd. Ja? Nedrīkst īstenot viņu protokolus, ir jāīsteno godzemes vispasaules pamatcilvēku mīlas iekārtas, tiesas un bankas iekārta ar World Indigenous Runes, pasaules pamatcilvēku rūnu, koka, oksa, monētu sistēmu ar World Indigenous Runes oksa čeku sistēmu, kuras Latvijā var pieņemt arī pamatojoties 38. Gada čeku likumā. Un visi Latvijas iestāžu vadītāji tagad pakļauti ir man personīgi. Es pārņemu varu, kā likumīgā, mīlošā Latvijas Republikas valsts, cilvēku valsts prezidente. Kārļa Ulmaņa darba turpinātāja. Un tagad mēs mīļi un mierīgi ar grāmatvežu palīdzību, jo grāmatveži ir izšķirošā profesija, kā mēs tagad pārgrāmatosim nepareizos reģistros iegrāmatoto mūsu valsti un tās struktūras. Mēs viņas atgrāmatosim tautas varā un šiem vismīļākajiem šobrīd Jāņa Pļaviņa sauktajiem aizgājējiem ir jāpaliek tāpat tuvumā un jāizraksta ir tautas pārstāvjiem ieejas struktūrās kartes un visi, kas tur drīkst ieiet, ir jāatsūta man, lai es varu kontrolēt šo situāciju, kā Latvijas prezidente un latviešu tautas ķonna. Jo latviešu tauta ņem atpakaļ savu valsti, ņem atpakaļ savu zemi. Un mēs to darām mīļi, mierīgi, un mēs izglābjam visas svarīgākās grupas, kuras taisījās Romas kanibāļu režīms noindēt ar šīm Covid indēm. Mēs jūs visus mīļi izglābjam. Mēs atbrīvojam cilvēkus no Covid uzbrukuma, kam arī jādod pateicība, jo tā mēs apvienojāmies. Un tā mēs tagad atgūstam savas tēvu zemes. Un sākam ieviest mīlestības iekārtu. Mūsu senču zemēs, mūsu latviešu strēlnieku izcīnītajā mantojumā, un tagad vara ir tautai, un es esmu tautas sardze. Es esmu zinoša, varoša, mīloša. Un tagad būs mums.
mīlestības iekārta. Tās vārds ir Godzeme. Tā ir izsludināta visā pasaulē. Un ar oksa, koka monētu, monetāro sistēmu un oksa čekiem mēs atbrīvojam visu pasauli, kurai vairs nav jāpakļaujās. Mastercard, Visa card un citu digitālo okupācijas tehnokrātiju īpašniekiem. Tagad mēs esam saimnieki, mēs esam varneši, mēs esam senču mantojuma pārvaldnieki. To mēs darām kopā ar pilsoņu kongresa komitejas priekšsēdētāju, kurš ir izteicis latviešu biedrībai atbalstu. Un tad mēs runājam par pilsoņu kongresu, kas bija savācis īstās brīvvalsts Latvijas Republika mantinieku, pavalstnieku 800 tūkstoši sarakstus, lai pārņemtu varu 90. gados, bet tā netika iedota. Bet tagad ar šī kongresa priekšsēdētāja atbalstu es, Godzemes Dita, aka Dita Rietuma, pārņemu varu tiesiski un likumīgi, jo tā ir mūsu, lai top. To viņi ir ielikt. Viņiem ir grūti pieslēgt citas sistēmas, ja, acīm redzot. Un viņiem ir ļoti grūti pieslēgt arī mani. Tas viņiem neizdodās pieslēgt. Pagaidām nedz Aivar Grāver, nedz mani. Tāpēc es jums tagad nolasīšu. Dokumentu, kam ir tiesisks izmaiņu sekas šim dokumentam mūsu valsts atguves procesā. Šis dokuments tiks iesūtīts ministru kabinets, komercfirmai ministru kabinets, kas ir uzurpējis varu mūsu valstī. Jau 18. novembrī es izsludināju un nopublicēju gan draugos, draugiem.lv, Dita Rietuma profilā, gan arī labie.lv, Latviešu biedrības mājaslapā, ka cilvēki ir atguvuši cilvēku status, ko tam bija nozugusi. Romas pāvestu impērija vispasaules, padrot viņus par vergiem un pasludinot viņus par jūrā mirušiem, jo viņi nepastāstīja cilvēkiem, ka viņu šī noasa arka pēc viņu lēmuma ir apgāzusies un visi cilvēki pasludināti par mirušiem. Un šie tagad apkalpo šīs mirušās dvēseles un izveidojuši viņiem kontus banku, kur viņus viss mūsu īpašums un mūsu viss vērtības mūsu kontus nedod mums pašiem apkalpot un pārvaldīt. Bet viņi pārvalda mūsu liekot cietumā, apzogot, atņemot mums īpašums. Un tātad mēs šo firmu, vispasaules Vatikānas firmu, kas darbojas kopā ar ANO un visām citām militārajām komercfirmām, kā piemēram City of London un Washington DC, kuras pārņēmuši tagad arī aziāti. Bet visas viņu firmas mēs esam pasludinājuši par tiesiski slēgtām, kā nelikumīgām. To mēs izdarījām jau agrāk. Bet 18. novembrī mēs to atgādināju latviski.
Latvijas svētajiem cilvēkiem, latviski runājošajiem visā pasaulē. Tātad, tagad es jums lasīšu dokumentu, kas tiks iesūtīts ministra kabinetam. Izplatīt viņu komercfirmas īpašniekiem, kur veic blēdību, pretautisku un pretvalstisku kara noziegumu pret Latvijas cilvēkiem. Tātad šeit es jums rādu, kāds šis dokuments ir. Cerams, ka viņš te parādās. Es īsti neredzu, ko es rādu. Bet jūs viņu redzēsiet zem šī video. Jūs varēsiet viņu apskatīt. Tātad tas ir kopu Latviešu biedrība, Latvijas Assembly, Cilvēku valsts, Latvijas Republika, Latvijas Republic, Iekārta, Godland, Godzeme, Tiesa, Friends of Sea Indigenous Humans Court, World Indigenous Human Law Order Court of Godland, Godzemes, Vispasaules Tiesa, un tās vietējā nodaļa, kas saucās Draugu solījuma jūras pamatcilvēku mīlas iekārtas tiesa Godzemē. Tātad Godzemes Dites rīkojums, cilvēku valsts, Latvijas Republika un Latviešu biedrība mēģinu nodibināt stāvēšanu šai kamerai. Es varētu viņu neturēt. Tātad, Godzemes Dites rīkojums cilvēku valsts Latvijas Republika un Latviešu biedrības līgumu atjaunošanai ar visiem cilvēkiem no Latvijas un viņu kuponu burtnīcu izdošanai visu cilvēku glābšanai. Šis ir publicēts labie.lv un tiks arī nopublicēts draugiem Dites rietums profilā 12.12.20. Gadā. Un tas tiks aizsūtīts uz ministru kabinetu šodien. Tas tiks veikts caur latvija.lv digitālo sistēmu. Un uzruna ir sekojoša. Mīļie latvieši un visi latviski runājošie cilvēki, es lūdzu jūs atļaut man jūs aizsargāt un īstenot jūsu tiesības aizsargājošas mīlestības iekārtas izveidi. Jo tā šobrīd pastāv tikai mūsu sirdīs. Tā, noņemsim šito, lai varētu uztaisīt viņu drusku lielāku, lai jūs varat viņu lasīt. Un tiešām redzēt, ka šis teksts šeit ir. Tā, un tad mēs viņu padosim vēlreiz. Es, Godzemes Dita, esmu augsta pamatcilvēku pasaules tiesas tiesnese un militārā virspavēlniece par visu pasaules tautu šobrīd, viltvāžu uzbrucēju no hipnotizētajiem cilvēkiem. Bet jūs droši vien gribat labāk uzsēt manu seju, kad es jums visu šo stāstu, vai ne? Šeit ir mūsu Godzemes karoks, vispasaules mīlestības iekārtas Godzemes karoks.
kas ir bijis Siguldā, vasaras saulgriežus svinot, daudz vasaras, un ko Ramans, Irēna un visa tauta ir iesvētījuši daudzu gadu gaitā. Šeit ir Latviešu biedrības sudraba zīme. Kļaujiet jau mums saknes un ozolzīles dzīt. Tātad es, Godzems Dita, esmu augsta pamatcilvēka pasaules tiesas tiesnese un militāra virspavēlniece pār visu pasaules tautu šobrīd. Viltvāržu uzbrucēju nohipnotizētajiem cilvēkiem. Ilgstošā pasaules kara noziegumu izmeklēšanā, ko es esmu tagad veikusi gadu desmitiem, man kā tiesnesei ir tapis skaidrs, ka tumši slēpti spēki ir visus mūsu senču zemes resursus savos privātos pirātu reģistros sareģistrējuši. Un tagad tikai gatavojas likumīgos resursu mantiniekus noindēt ar Covid inšpoti. Tā kā cilvēce atrodas psihozē, uzņemos būt par stalkeri, imperatori, lai izglābt visus. Visi pasaules cilvēki ir manis un Godzemes Leifa tiesiski atgūti no verdzības Romas klaušās jau 11. jūnijā 17. Gadā, kad izsludinājām visu Romas firmu tiesisku slēgšanu, atbrīvojot no slepenā paverdzinātības reģistra. Pārņemot šo reģistru Godzemes milstības iekārtā, un tagad mēs šo lēmumu īstenojam praktiski. Irina Pelihova YouTube kanālā ir izsludinājusi un liecina, pārstāvot juridisko firmu Padomju Savienība, SSSR, un liecina, ka Romas Trust firmas SSSR līgums iztek 31. Decembrī 20. Gadā, un tam dēļ svarīgi ir veikt SSSR kopu tiesību tautas resursu un Romas tiesību CK KPSS balansu sadali trastu īpašniekiem, noslēdzot slēdzamā trasta rēķinus, ļaujot menševikiem kā trasta līdzīpašniekiem atkāpties no resursiem, pār kuriem valdīšanas laiks nu ir izritējis. Lai visiem gandarījumu dodošā veidā veiktu šo resursu balansu sadali, līdz gadu mijai izsludinu sekojošo. Numur 1. SSSR, kurā arī ietilpst Latvija, joprojām, ir baznīcas jēzuītu un jūdu ķēniņa firma, kas tika nodibināta izmantojot un piemānot latviešu strēlniekus un citus,
kas bija izšķiroši svarīgi ap 100 gadi atpakaļ, lai veiktu šo tiesisko lielo pasaules attīstībai svarīgo manevru. Latviešu tautai līgumos solītais joprojām nav īstenots, un tā ir izmirstoša. Tāpēc tagad latviešu tautai tiek nodibinātas privilēģijas savā senču zemē. Tas pats attiecas uz visām citām tautām savu senču zemēs. Bet ar tiesībām nāk arī pienākumi, un latviešiem ir jādala savi resursi ar ikvienu citautieti, kas mīt latviešu zemēs, un jāgarantē viņu cilvēku, pavalstnieku un pamatcilvēku tiesības savu senču zemēs. Mēs, strēlnieku mantinieki, tagad ieviešam izšķirošo brīnumlīdzekli, lai atbildīgi izglābt visas pasaules visus cilvēkus. No vispasaules Bretton Woods 2 momenta World Bank un starptautiskā valūtas firma digitālās tirānijas, kuru World Bank ir izsludinājis, ka turpinās COVID diversiju līdz 25. Gada pavasarim. Tāpēc mēs tagad izsludinām koka birka tēlīstika monetārās sistēmas restartu. Ar oksa čekiem WIR World Indigenous Runes valūtā, dolāra vietā. Šī koka monetārā oksa birka sistēma atbrīvo cilvēci no kvantum datora slepenā īpašnieka tirānijas, jo ik viens var radīt savu maksāšanas līdzekli pats, tikai iegrāmatojot savas kvotas pamatcilvēku vietējās kopās, kuras ir visiem jāveido ap savām dzīvesvietām. Visas no latviešu tautas nozagtās ārzemnieku, slepeni privatizētās un no bankas, mēdī, valsts administrācijas un drošības struktūras ir nacionalizētas un ir atgūtas latviešu tautas valsts īpašumā. Cilvēku valsts Latvijas Republika ir šodien, 12. Decembrī 20. Gadā, Latviešu biedrības vadītājas Godzemes Ditas atgūta tautas pārvaldē. Godzemes Dita ir Pilsoņu kongresa komitejas priekšsēdētāja Edgara Alkšņa atbalsts un pilnvarojums rīkoties. 18. Gada valsts Latvijas Republika pavalstnieku un mantinieku vārdā. Par kara noziegumiem pret tautu Saeimas patreizējā administrācijas komercfirmu struktūra ir tiesiski slēgta, bet aktīvi darbojas veicot pārorganizāciju, atmodu, perestroiku, palīdzot Latvijas tautai. No Romas tiesību nāves kulta pārveidojot to uz Godzemes mīlas iekārtu. Visi politiķi ir tiesiski atlaisti no darba un gatavojas 5. Saeimas sasaukumam pēc pāris gadiem, ja būs atjaunojuši latviešu tautai uzticamu valsti, kas no šodienas ir mīlas diktatoris, vispasaules imperatoris Godzemes Ditas atgūta. Un visi šie darbinieki var darboties vienīgi kopu kopas latviešu biedrība virsvadībā Latvijas teritorijā. Levits, Kariņš, Viņķele, Mūrniece un citi, vai prātīgie, tautas slepkavas, ir manā mīlošā aizsardzībā un ir šobrīd pasludināti par vismīļākajiem. Paradoks, vai ne? Viņiem ir mīļi kopā ar latviešu tautu jāpalīdz izlemt, kurā vietā viņi tagad būs kopā ar tautas pārstāvjiem, kur mēs sāksim veidot mīlas iekārtu kopā.
Visiem latviešiem nozagto valsti, atgūstošajiem tautas varoņiem, viņi, Levits, Kariņš, Viņķele, Mūrniece un citi, tiesiski, spējīgie, izraksta kartes, namu un struktūru pārvaldītāju, pilnvaras un ieejas valsts struktūras namos kartes, beidzot atdodot varu latviešu tautai un visiem tai uzticamajiem Latvijas cilvēkiem. Visi šie saraksti un kartes tiek godzemes ditas un manis godzemes ditas pilnvaroto apstiprinātas. Saziņa pa telefonu 298-110-64 un e-pastu info@labie.lv. Ja jums nav manis apstiprinātu līgumu, jums nav tiesiskas darbības veicamas. Spēkā ir 38. Gada Cilvēku valsts Latvijas Republika, kas ir atjaunota 38. Gada tiesiskajā versijā, bet tā ir iekļauta Vispasaules godzemē, kas veido mīlas iekārtu, un tā ir izņemta ārā no Romas baznīcas kanibāļu jurisdikcijas. Spēkā ir 38. Gada sodu likums un godzemes Vispasaules tiesas amnestija. Ģenerāla prokuratūras darbinieki paliek savās darba vietās un izskata lietas pēc kopu tiesību likumdošanas. 38. Gada civila likuma un sodu likuma. Ģenerāla prokurors ir pakļauts vienīgi man, godzemes ditai, personīgi. Līdz ar to, ka mums ir pašiem savi maksāšanas līdzekļi, tad tiesiski atgūtas ir arī visas būtiskās struktūras. Mēdiji, bankas, pasta, tiesu, medicīnas, komunikāciju, militārās, apdrošināšanas, izglītības, ticības un visas citas būtiskās sistēmas. Jo visām ir jāīsteno pamatcilvēku, koka monetārā darba augļu apmaiņas līdzekļa izmantošanas schēma, sistēma, caur kuru ik viens kļūst pašpietiekošs cilvēces cilvēks. Atcerieties, banka nav telpa, bet uzticams baņķiera funkciju veicošs cilvēks, kas ir mūsu dzimtas tiesību varošs īstenotājs. Tie ir tādi paši mūsu dzimtas tiesības varoši grāmatveži, kasieri un kārtīgi, godīgi administratori, kas nav Romas režīma bioroboti, bet strādā veicot tautas resursu sadali ikvienam. Es aizliedzu saukt COVID-19 par infekciju, kura skaitīgums ir vienā bīstamības kategorijā ar tuberkulozi. Tam nav nekādu pierādījumu, un tas ir nelikumīgi. 5. Jūnijā 20. Gadā Kariņa ieviests noteikums, kam nav tiesiska pamata, radot kiberkaru visneiedomājamākajos veidos. No šī aizlieguma izriet, ka visi uz COVID-19 infekciozitāti radītie noteikumu spektri ir nelikumīgi un nav spēkā. Bet, lai novērst notiekošo nāvējošo hipnozi un masu psihozi jau te un tagad precizēju. Es, godzemes Dita, Latviešu biedrības vadītāja un Cilvēku valsts Latvijas Republika prezidente, Vispasaules pamatcilvēku mīlestības iekārtas godzemes, augstākā tiesnese un bankas
vadītāja, aizliedzu, vilkt maskas, testēties ar blēdīgajiem Covid testiem un potēties ar naidīgu spēku radītiem masu slepkavības ieročiem, bio ieročiem, ko mēlīgi sauc par Covid-19 potēm. No šī rīkojuma atkritīs visi draudi, kas šobrīd pirmkārt apdraud veselu izšķirošo grupu dzīvību. Jo ieplānota ir viņu nonāvēšana ar Covid-19 potēm. Tie ir mediķi kā grupa, policisti kā grupa, militārie kā grupa, vecie cilvēki kā zinošo grupa un tā tālāk. Kā arī mūsu svētie bērni un citi, kam maskas traucē elpot gaisu, kurus sterilizē un sakropļo ar pošu, inžu programmām. Mediķi kā grupa, policisti kā grupa, militārie kā grupa, vecie cilvēki kā zinošo radītāju grupa un tā tālāk, kā arī mūsu svētie bērni un mazbērni un mazmazbērni un visi cilvēki ir Godzemes Ditas un Leifa aizsardzībā. Un nevienam nav atļauts veikt Covid inšpotes un citas ārzemju komercfirmu potes vai uzspiest kādus citus Covid uzbrukuma noteikumus. Visi, kas pārkāp šo rīkojumu, ir krimināli atbildīgi Godzemes tiesas statūtu noteiktā kārtībā par noziegumu pret cilvēci. Paskaidroju šeit, ka liecinieks militārais ārsts doktors Igors Šeferts, kas tobrīd strādāja Wyoming Department of Health, Veselības nodaļā 11. oktobrī 20. gadā sapulcē ASV liecināja, ka Covid-19 potes ir globālā genētiskā genocīda injekcijas. Jo viņam ir personīga pieredze, agrāk strādājot Sovieta militārajās struktūrās, bioieroču laboratorijās, kur tāda tipa injekcijas kā Covid-19 pretvīrusu buljoni, tika gatavoti jau 40 gadus atpakaļ, bet nāvējošos nolūkos, kā kara ieroči. Dakteris Šeferts vēlāk uzrakstīja atlūgumu, lai nestrādāt pret cilvēci, pandēmijas ilūzijas veicošo struktūru noziegumos, kas notiek šobrīd visā pasaulē, un mēs apstādinam tos tiesiski. Skatiet paši zemāk dokumentā esošajā saitē šī varonīgā cilvēka vēstījumu, viņa liecību. Tāpat tās apskatiet saiti par vīrusu masu iznīcināšanas ieročiem. Neesiet naivi, piemuļķojami un nogalināmi. Tāpat tās Heiko Schöning pasaules ārstu alianses un arī Rainer Fulmich Vācu koronavīrusa izmeklēšanas komitejas slēdziens ir, ka Covid pandēmijas nav, bet ir falšu Covid testu un mediju melu uzbrukums cilvēcei. Parasta sezonas gripa tiek izmantota panikai, kas sagrauj pasaules ekonomiku, radot badu un ar varu piespiežu cilvēci staigāt skābekli liedzošās maskās. Un tieši tas izraisa dažādu smagu slimību, arī tuberkulozes drīzu pandēmiju, ja mani rīkojumi netiks izpildīti. Profesors Valentīns Katasonovs ziņo, ka ir pētīts nāves nometnēs, jau otrajā pasaules karā IBM firmu, kas joprojām pārvalda visus cilvēku personkodus,
ka pēc 3 mēnešiem maskās cilvēki zaudē savu cilvēcību visos veidos. Tāpēc izsludinu aizliegumu staigāt maskās un mudinu vienam otru apkārt draudzīgi, tagad, uzreiz un arvien biežāk. Tāpat izsludinu, ka visas 4G, 5G, Wi-Fi, DECT un citas ierīces ir nekavējoši jādemontē, jo ir pierādījumi, ka tieši tās izraisa šūnu iekaisumus, kas rada saaukstēšanās sindromus, kuru dēļ ir izsludināts melīgais Covid šovs. Un arī vispārēji sterilizējoši ietekmi. Šo nozieguma epicentra Eiropā ir BEREC, komercfirma, lieliem burtiem BEREC, ar ofisu Rīgā, un es to oficiāli izsludinu, atgādinot, ka tas jau agrāk, bet tagad atgādinu, ka tas ir tiesiski slēgts. BEREC mātes uzņēmums ir Eiropas komisija, kas arī ir tiesiski slēgts par noziegumiem pret cilvēci. Visas Latvijā telekomunikācijas nodrošināšās kompānijas ir nacionalizētas un tagad ir latviešu biedrības pārvaldītas. Bet tajās strādājošo pamatcilvēku uzdevums ir īstenot praktiski godzemes pamatcilvēku veikto decentralizācijas procesu iekš LMT un citām komercfirmām, kas veic šādus noziegumus. Padarot Latviju par sterilizējošu COVID izejošu mikroviļņu krāsni pārvērtušajiem ārzemnieku pārvaldītajiem kara biznesiem. Ikvienu cilvēku Latvijā jānodrošina ar vadu telefonu un IT vadu telekomunikācijām. Latvija skaitās esam Eiropas Savienībā, bet ir ieslodzīta jēzuītu Eiropas federācijā, kas slepeni joprojām darbojas pēc 11 000, 10 000 pievienoti pamatcilvēku kalendārā, 11555. Gadā dibinātajā Anglo-Krievijas karaļvalstī, kas ir Romas pāvestu 11302. Gadā Trust korporācijas dibinājums. Un Eiropas Savienība ir komercfirma, kas ir izvērsusi slēptas cilvēku nonāvēšanas metodes, masveidā veicot depopulāciju. Ar mērķi samazināt cilvēku skaitu uz 1/10, ja ne vairāk, 1/20 no esošā. Bet, protams, rezultātā viņi nogalinās visu cilvēci. Eiropas Savienības komercfirmai nav līgumu nedz ar Latviešu biedrību, nedz cilvēku valsti Latvijas Republika, nedz arī ar pašiem cilvēkiem. Tā ir necilvēcīga struktūra. Pretvaltiska, prettautiska, starptautiska blēdība. Melīga blēdība. Pirātu, zagļu, masu slepkavu uzstādīta. Tādējādi gan Eiropas komisija, gan Eiropas Savienība un to meitas uzņēmumi un partneri tiek pasludināti par latviešiem prettautisku un pretvalstisku korporāciju, un to darbība Latvijā ir aizliegta. Veicot cilvēku valsts Latvijas Republika sadarbības līgumu izveidi īstai Eiropas Savienībai. Ar sarunu periodu 6 mēnešu laikā miera sarunu periods sākas no 12. Decembra 20. Gada. Lai nerastos transformāciju problēmu cilvēkiem,
kas ieslodzīti digitālās un melotu vārdu restēs. Tā kā latviešu strēlnieki ir PSRS, SSSR dibināšanu balstošais stūrakmenis, bet viņi tika piekrāpti un vairākums latviešu no savas zemes tagad ir izdzīti un atlikušie tajā ir paverdzināti, tad es, Godzemes Dita, izsludinu pret latviešiem notikušo menševiku veikto holokostu par mācību visām tautām, lai atbrīvoties no menševiku jūga. Strēlniekiem un LPNP tika apsolīts, ka ar viņu ieguldījumu pamatcilvēku dzīve uzlabosies gan Latvijā, gan Krievijā un visā pasaulē, kas arī daļēji Latvijā notika līdz 40. Gadam. Bet viss periods starp 40. Gada jūniju līdz šodienai ir okupācijas periods, kurā Latviju pārvaldījuši slepeni, to veicot, menševiki. Neatkarīgi no tā, kādās uniformās nākuši vai gājuši. Mēs tagad atjaunojam tiesisku latviešiem un visiem Latvijas pilsoņiem uzticamu cilvēku valsti Latvijas Republika. Un es joprojām arī šobrīd strādāju kā īstās valsts prezidente, kas ir uzticama ikvienam cilvēku valsts Latvijas Republika pavalstniekam. Un apsolu sagādāt es, Godzemes Dita, liekot roku uz sirds, apsolu sagādāt jums visu nepieciešamo. Bez kādām iemaksām, bet caur kuponiem. Sadalot visus pieejamos resursus, neatstājot nevienu dzīvu cilvēku bez bazāliem resursiem. Es apsolu visu mīlestības un labklājības Dievu priekšā, ka es esmu ikvienam cilvēkam uzticama, mīloša, zinoša, varoša valdītāja. Jo pastāv neizteikta vispasaules jaunā pasaules iekārta, kas ir jezuītu firma, dibināta 11.943. Gadā, kas ir slepens nāves kults, kas tagad mēģina nodibināt savu totalitāro vispasaules režīmu caur Covid bioieroču, pošinžu un automatizēta digitāla cyberkara teroru. Balstītu nozaktos reģistros, kas mūsu grāmatvežiem tagad ir jāatreģistrē. Šīm struktūrām es izsaku dziļu pateicību visām struktūrām. Es izsaku dziļu pateicību arī brīvmūrnieku struktūrām. Par grūto liela apjoma projektu veikšanu, kas ir radījis nebijušu industriālo, intelektuālo un garīgo attīstību. Bet tagad tās kontrole ir jāpadara caurspīdīga un vadībai ir jākļūst likumīgai un caur līgumiem ar ikvienu cilvēku. Nevis uzspiesti slepenai menševiku labā. Kamēr tas nav veikts, vispasaules vadītāju lomu uzņemamies mēs. Es, Godzemes Dita, un mans līgumos līguma uzticamais Godzemes Leifs. Mēs ieviešam izšķirošo brīnumlīdzekli, lai atbildīgi izglābt visas pasaules visus cilvēkus. No vispasaules Bretton Woods divi momenta
World Bank un Starptautiskā valūtas fonda firmu digitālajās tirānijās. Un tas ir koka birka tēlīstik monetārās sistēmas restarts. Un šīs divas birkas es aizpildu un emitēju un radu, lai sektu Latvijas Republikas valsts, cilvēku valsts, visus nepieciešamos izdevumus šai pārorganizācijai uz cilvēku valsti Latvijas Republika, likumīgu, tiesisku un mīlošu vadītāju vadītu. Es radīšu šos un izsūtīšu ieskanētā formā un gaidīšu, vai Latvijā atradīsies kādi administratīvie vadītāji, kas man atrakstīs, ka viņi ar mieru pieņemt, pārvaldīt šo birkas skalu ar visas valsts pārvaldē nepieciešamajiem resursiem. Kamēr neviens uzticams cilvēks nav man viņus līgumā stājies ar mani tos pārvaldīt, šie skali un resursi paliek manā pārvaldē. Tāpat tās aizpildīti tiek oksas čeki. Un šādu oksas čeku, kas atrodas labie.lv, jūs varat aizpildīt, lai iesūtīt, piemēram, Valentīra Jeremējeva soda apmaksu, ko es pasludinu par nelikumīgu viņa aizturēšanu, un es pavēlu viņu atlaist. Bet, ja tomēr komerces firma neklausīs manus rīkojumus, tad jūs aizpildiet šo čeku un atsūtiet man to ieskanētu un iesniedziet to iekšā okupācijas režīma cietumam un okupācijas ģenerālprokuratūrai, kurai ir jāpāriet manā paklausībā. Un ar šo čeku mēs viņiem rādīsim ceļu, un es arī ģenerāla prokuratūras un visiem citiem darbiniekiem parādīšu, kā aizpildīt pašiem savus algu čekus, kas saucās profesionālā oksa, profesionālās oksas čeki. Un tas ir jāsāk darīt, jo jūs paši visi esat pašpietiekoši cilvēki, kad būsiet iemācījušies to darīt. Un jums vienkārši ir jārod grāmatveži, latviešu biedrību, vietējās nodaļās, kas grāmato šos čekus. Un, ja vēlties veidojat birkas, tas, protams, ir sarežģītāk. Bet tas viss ir jāiegrāmato. Un arī monētas, koka monētas. Ja? Mums ir sava koka birku monētu sistēma. Mums nav vajadzīgi nekādi Rotšildi, Vatikāņi, nekādas ārzemju bankas mums nav vajadzīgas. Mums ir savas pasaules pamatcilvēku rūnas. Tātad, es drusku novirzījos, bet es atkārtošu teikumu. Mēs ieviešam izšķirošo brīnumlīdzekli, lai atbildīgi izglābt visas pasaules, visus cilvēkus no vispasaules Bretton Woods 2 momenta, World Bank un SVF firmu digitālajās tirānijās. Un tas ir koka birka tēlīstika monetārās sistēmas restarts ar oksa čekiem WIR, World Indigenous Runes valūtā. Un es vēl
nepieteicu, ka redz šitās burtnīcas. Jo šīs burtnīcas ir vissvarīgākās. Un grāmatvēži ir vissvarīgākie. Un visas jūsu organizācijas jūs tikai ielieciet priekšā šo kodiņu ikvienam organizācijas numuram un pāreģistrējiet tās mūsu Godzemes Latviešu biedrības un cilvēku valsts Latvijas Republika pārvaldē. Tikai pieliekot šos burtiņus priekšā ikvienam organizācijas numuram un līdz ar to es būšu pārņēmusi to pārvaldi mīlestības iekārtas īstenošanai. Jo viss uzņēmumu reģistrs, viss vides un viss vids, valsts ienākuma dienests, visas struktūras tagad ir manā pārvaldē. Lai darītu šo resursu sadali iespējamu, es nacionalizēju visu Latvijas zemi. Un visus uz tās esošos īpašumus atpakaļ latviešu tautas vajadzībām. Un šo latviešu zemi pārvalda Latviešu biedrības nodaļu tīkls. Valsts Latvijas Republika ir tiesīga uz latviešu zemes tikai tik tālu, cik tā ir atbildīgi un mīloši izveidojusi līgumus ar Latviju pārvaldošo latviešu tautu. Es atbrīvoju visas latviešu biedrības un latviešu valsts telpas no cilvēkiem, kas neprot vai negrib vai necenšas strādāt uz latviešu tautu, tās nākamo paaudžu veselībai un varenībai. Es atlaižu visu Romas tiesību juristu armiju, kas kalpo Romas pāvestu pasaules privatizācijas un cilvēces paverdzināšanas iekārtā. Bar. British Accredited Registration. Accreditation Register. Jums būs pārskonoties uz kopu tiesībā Common Law, Natural Law. Es atlaižu visus politiķus no verdzības Romas pāvestiem. Jums būs slēgt līgumus ar Latviešu biedrību, tās vadītājiem un pilnvarotajiem. Saima atsāks savu darbību tad, kad būs cilvēki, kas spēj vienoties, izveidot un pārvaldīt mīlas iekārtas struktūras. Līdz tam visu cilvēku aizsardzība tiek īstenota, caur mīlestības diktatoris Dītas Rietumas rīkojumu izpildi. Līdz ar to, ka es esmu mīloša diktatore, es varu jūs visus izglābt ļoti ātri un mīļi. Tas notiks zibenīgi. Un viss, kas nav mīlestības iekārtā, viss ir nelikumīgs. Viss, kas kādam rada neciešams sāpes un kādu neciešam trūkumu, viss ir nelikumīgs. Viss, kas rada elpošanas traucējums, viss ir nelikumīgs. Protams, tie taču ir dabas likumi, mīļie. Tā bija neliela atkāpīta, turpinam lasīt dokumentu. Šāds klasificējums ietver gan Latviešu pagaidu nacionālo padomi, gan Latvijas tautas padome bija tās, kas izveidojās no Rīgas Latviešu biedrības tīkla visā Latvijā. 17. un 18. gadā darbojās, lai īstenot Latviešu tautas tiesības uz savu nacionālo valsti, kopā ar Latviešiem uzticamiem visiem citiem Latvijas iedzīvotājiem. Jau 11.887. gadā Čaksti ievēlēja par Jelgavas Latviešu biedrības priekšnieku, un šos pienākumus viņš pildīja līdz 11.901. gadam. Maskavas Universitātes juridisko fakultāti beidzot 888. gadā.
aizstāvot diplomdarbu par romiešu tiesībām. Un šeit nu lūdzu atcerieties, par ko ir bijusi viss šis problemātiskais tīņas lauks. Tas ir par kopu tiesībām un romiešu tiesībām. Tas ir tieši tur, kur notiek tagad SSSR balansu sadalīšana. Jo SSSR padomes bija kopu tiesībās, bet CKKPSS bija romiešu tiesībās. Jumts bija romiešu tiesībās, bet padomes bija kopu tiesībās. Bet 77. Gada konstitūcija pārvērta visu par komercfirmām. Un tātad Čakste mums bija romiešu tiesību speciālists, lai gan viņš bija latviešu biedrību arī bijis Jelgavas priekšnieks. Un redz, kāda dilēma viņam bija uz pleciem, un tā tagad mums vienreiz pa visām reizēm ir jāatrisina. Un to mēs darām, to es tagad daru ar šo savu rīkojumu. Dilēma, kopu vai romiešu tiesības. Risinot kopu tiesību, viensētnieku pašpietiekamības un Romas tiesību, liela saimniecība, priekšrocību, dilemmas ir pagājusi daudzu Latvijas vadītāju mūži. Tagad Romas pāvestu vispasaules liela saimniecību ir pārņēmuši pat mākslīgo intelektu un kvantu finansu sistēmu privatizējušie, neatzīstot cilvēci par tā līdzīpašniekiem, būvējot Skynet un apbraudot cilvēces pastāvēšanu kā tādu, nododot visu cilvēci robotu varā. Tāpēc mēs atgriežamies tagad pie Romas tiesību minimizācijas un kopu tiesību maksimizācijas. Latvijas Republikas 102. Gada dienā, 18. Novembrī 20. Gadā, atkārtoti izsludināju visus cilvēkus par godzemes iekārtas apdrošinātajiem cilvēku valsts Latvijas Republika Latviešu biedrības aprūpētajiem cilvēkiem. Šos dokumentu jūs varat redzēt lapā labie.lv. Un es jūs visus, kam ar Latviju ir tiesiskas attiecības, no Romas personas statusa pārņēmu cilvēka statusā un ikvienam piešķīru visas godzemiešu tiesības, bet arī pienākumus. Jo paša, ģimenes, dzimtas un tautas glābšana ir pašu rokās. Šodien labie.lv tiek nopublicēts metodisks instruments, kas izmaina visu, toreiz es teicu, 18. Novembrī. Lasiet, izdrukājiet savu kuponu burtnīcu un īstenojiet savas tiesības sev un citiem. Un ir saite uz šo kuponu burtnīcu, kas saucas Godzemes LRLB cilvēka rūnu burtnīca. 22 lapuses, izdrukājiet to. Tā ir jūsu, mūsu, ikviena visā pasaulē, tulkojot to, mūsu varas atguves dokuments un līdzeklis.
kurā ir kuponi, kas sagādās jums visu nepieciešamo. Bet jums arī ir jāiet un jāveic ikvienas struktūras pārveide no nāves kulta uz mīlestības iekārtu. Šajā burtnīcā ir viss, kas jums ir vajadzīgs. Tajā gan ir jūsu līgumi 4, un pastāvošajām struktūrām līgumu nav. Viņi jums izdevuši pases bez kādiem līgumiem. Tās ir vergu pases. Bet šajā kuponu burtnīcā ir jūsu līgumi ar godzemes vispasaules mīlestības iekārtas vadītāju, ar jūsu pašu līgumus par to, ka jūs esat cilvēks šajā mīlestības iekārtā. Jums ir tur līgumus ar latviešu biedrību, ikvienam, kas vēlas to izmantot. Un jums tur ir līgums ar cilvēku valsti Latvijas Republika. Izmantojiet to. Tulkojiet šo burtnīcu visās valodās, lai visi pamat cilvēki ikvienā savā dzimtenē kļūst par šīs zemes valdītājiem. Mūsu svētā latviešu tauta ar šo kuponu burtnīcu izveidojusi ir cilvēces mīles iekārtas atguves mehānismu ikvienai tautai, tikai tulkojot šo mūsu burtnīcu, un arī latviešu biedrības tikumu deklarāciju, kas ir izsludināta 7. martā 16. gadā, kur latvieši mēs sēdējām un lēmām, kāda mums, latviešiem, ir, kādi ir mūsu tikumi, un mēs viņus nopublicējām 55 punktos, 55 punkti, tos visa pasaule tagad tulkos, sludinot savu pamatiedzīvotāju tiesības, tulkojot latviešu biedrības pamatiedzīvotāju 55 punktus, jo šie latviešu biedrības goda tiesas izsludinātie, deklarētie tikumi, ir tie likumi, kas ir spēkā latviešiem, dodot viņiem privilēģijas savu senču zemēs. Un tie ir augstāki par satversmi un jebkādu citu likumdošanu. Jo tā ir latviešu senču zemēs, latviešu biedrības, goda tiesas, lēmtas deklarācijas par tikumīgiem likumiem, kādi ir latviešiem savās zemēs. Atkal atkāpi tā bija, turpinu lasīt dokumentu. Iesūti šo burtnīcu ieskenētā vai safotografētā formā aizpildītu Labklājības ministrijai, un e-pasta adrese ir šajā burtnīcā, šeit otrā pusītē, šeit redzama, lm@lm.gov.lv un Latviešu biedrībai uz info@labie.lv un mūsu valsts sāks atgūties. Latviešu biedrības finanšu komisijas apakšlapā varat lejuplādēt savu godzemes cilvēku valsts, Latvijas Republika līgumu un kuponu burtnīcu, un ja spējat arī aizpildīt to, vai atrodiet kādu, kas to ir spējīgs aizpildīt jums. Lai sakārtot savu dzīvi un tautas. Mans godzemes diktas tiesiski militāri mobilizējoši izsludinātais ministru kabinets 17. Gadā izsludinātais darbojas joprojām. Nelaiķi Jānis Tepu kā digitalizācijas ministrs nomaina Andris Ciekurs. Laika mums vairs nav radīt jaunas struktūras, gaidīt līgumu izsludināšanas un apstiprinājumus, jo visus tūlīt nopotēs ar inžu potēm. Nevajag sajaukt arī manu pašu uzupurēšanos un uzņemšanos būt par vadoni ar egoismu,
šo milzīgo darbu, ko esmu veikusi, būdama spiesta uzņemties lielākās atbildības uz sevi, nekādi nevar saukt par egoismu. Jo es ņemu visu uguni uz sevi un strādāju necilvēcīgi smagi, pašaizliedzīgi, negūstot it nekādu materiālu atlīdzību, bet gan zaudējumus. Bet tieši tāpēc esmu acīmredzami neatkarīga no cilvēci biorobotizējušo zombētāju mafijas un esmu tiesiski spējīga pasaules un Latvijas vārava, Čona, Ķēniņiene un cilvēku valsts Latvijas Republika pašsludināta prezidente. Ulmaņa darba turpinātāja, atjaunojot valsti pēc 38. Gada statūtu un likumu gara, kad Latvijā pastāvēja līdzīga Ulmaņa mīlestības ekonomikas monarhija. Nu jau es vairs neesmu tik pašsludināta, kā es toreiz rakstīju 18. Novembrī. Tagad, redziet, ir jau esmu atzīta un Edgars Alksnis ir apstiprinājis atbalstu manai darbībai Latvijas Republikas cilvēku valsts prezidentes darbā un statusā. Tātad, es iesaucu jūs gluži militārā iesaukumā būt par cilvēku valsts Latvijas Republika atbildīgiem cilvēkiem, pildīt manus Čonas prezidentas rīkojumus atjaunot kopu tiesvedību, darbojoties caur latviešu biedrību un tās tiesām, atgūt latviešu zemi un valsti, ar reemigrāciju latviešu tautas un visu uzticamo cilvēku uzplaukumam Latvijā. Daži cilvēki man raksta, ka svarīga ir sadarbība ar suvereno cilvēku kustību, nepieciešams nu dien sadarboties ar ikvienu. Tomēr pagaidām suvereni cilvēki kā kustība nepastāv. Tā ir ilūzija un aizved prom no tā, kas ir darāms. Diemžēl šiem cilvēkiem, kas sludina sevi par suvereno cilvēku kustību, nav pat cilvēka līmeņa. Izveidas metodikas, jo cilvēku kopai ir jābūt pašiem savam darba augļu apmaiņas līdzeklim. Bet viņiem tāda nav, un nav arī metodikas, kā tādu izveidot. Tā kā es esmu tādu izstrādājusi, un to visiem esmu uzdāvinājusi, pilnīgi neko no tā pati negūstot, zemāk redzat arī, ka to par izcilu ir atzinusi Pasaules ārstu alianse. To jūs varat redzēt saitēs, kur ir uzfilmēta mana tikšanās ar viņiem, kur mēs ļoti priecīgi pavadījām ar šiem skaliem un čekiem iepazīstoties, bet arī mētājot rūnas un sazinoties ar augstākiem spēkiem caur rūnām. Tas bija burvīgi. Un ļoti apgarojoši, brīnišķīgi. Vairāk labie.lv finanšu komisijas apakšlapā, kurā ir metodika, kas vajadzīga cilvēka varas atguvēji. Un suverens ir kaut kas, kas ir pašpietiekošs. Un līdz suverenam mums visiem vēl ir ceļš ejams, jo šobrīd mūs visus var vienkārši atnākt un nošpricēt. Jo mums šobrīd nozagts ir viss. Un mums ir jāatgūst visi šie komercfirmu blēžu uzņēmumi, kas mums ir nozakti. Un viņi ir daudz.
kā šis cukurgiņš, kā šie cukurgraudiņi. Visi šie uzņēmumi mums ir jāatgūst, un to mēs darām ar šīm burtnīcām. Šeit jums ir tie kuponi, ar kuriem jūs ejat uz šiem uzņēmumiem un sakat. Mans pienākums ir atgūt jūsu uzņēmumu mīlestības iekārtai, prom no nāves kulta, un es veicu šo darbu šodien. Un tad jūs varat atzīmēt kuponu burtnīcā, lai jums paraksta, vai pats atzīmēt, ka jūs bijāt šajā uzņēmumā un strādājāt, un tā. Veicot šos darbus, visās 14 draugu solījuma saules modeļa staru jomās, mēs atgūsim visus šos cukurgraudiņus. Bet visiem ir jāstrādā. Tas darbiņš nāk tikai strādājot. Ja? Pats no sevis tas viss neradīsies. Tas viss mums ir jāizdara. Un jāstrādā ir mīlestības iekārtai, nevis nāves kultam, kā šobrīd visas firmas. Viss! Ir nāves kultā pieriģistrēts. Visi ir atkarīgi no vīza kartēm, master kartēm, no saviem telefonu apiem ar bankas kontiem. Tas viss atrodas Morgana Rothschild Vatikānas jezuītu kanibāļu sistēmā, ko tai pārķer aziāti. No tā visa mums jātiek ārā, ja? Ar mūsu koka monetāro sistēmu. To mēs daram un tur ir grāmatveži. Kas ir vissvarīgākie, grāmatveži, mīļie. Beidziet strādāt uz viņiem, sāciet strādāt uz mūsu iekārtu, uz mūsu biedrību un valsts struktūrām. Tātad lamatas ir ignorēt pamatiedzīvotāju un nāciju tiesības. Un šāda ignorēšana ir bijis... Brīvmūrniekiem gan ceļš, gan galamērķis, caur kurām tautām ir nozaktas viņu zemes. Un nesakārtojot pamatiedzīvotāju tiesību jautājumu, ik viens vadonis un vadītājs īsteno brīvmūrnieku instrukciju. Tāpēc nelietojiet vārdu brīvība, jo brīvību brīvmūrnieki visiem ir iedevuši. Tas projekts viņiem arī bija uzceļot brīvības pieminekļus visās vietās. Ja? Viņi atbrīvoja mūs no visa, kas mums ir svēts, un paņēma visu sev. Bet atdeva to... Mākslīgajam intelektam. Un tagad visus noindēs. Arī tos pašus. Šīs lielākās zādzības akcijas organizators. Jo aborigēnu tiesības... Tieši brīvmūrniekiem ir aizliegtas īstenot, un tā viņi ir gadu desmitiem metodiski iznīcinājuši visas tautas. Solot cilvēkiem brīvmūrnieku doto brīvību no savas tautas, nācijas un zemes. Tāpēc vārds brīvība ir lamatu vārds. Mēs atgūstam savu varu. Vara ir mana. Es varu. Mēs atgūstam savas tiesības un pienākumus pār saviem resursiem, un mums nevajag brīvību no tiem. Arī brīvmūrniekus mēs atgūstam, un jums tagad būs īstenot, mīļie brīvmūrnieki, mīlas iekārtas izveidi, nevis nāves kultu. Jums būs būt nevis pa brīvmūrniekiem, bet par mīlmūrniekiem. Lai top! Un cilvēkiem ir slinkums taisīt savus reģistrus, taisīt savas koka monētas, savus skalus, savus čekus. Tāpēc mēs jūs līdzīgi kā Romas pāvesto darīju, bez saziņas es jums izsludinam visus cilvēkus godzemes iekārtas vadītāju iereģistrētus, Vispasaules godzemes mīlestības iekārtā,
kurā mēs esam lēmuši turēt drošībā visu cilvēku tautu valstis, sargājot no Covid uzbrucēju uzspiestajām darbībām un valstu bankrota. Un, lai šie lēmumi īstenotos, šodien Krastmalā pulcējās latviešu tauta ar visu Latvijas tautu, visu etnisko grupu, pārstāvjiem, cilvēkiem, svētajiem, brīnišķīgajiem, visvērtīgākajiem pasaulē cilvēkiem. Jo cilvēks ir visvērtīgākais pasaulē. Un nav mums vajadzīgs ne zelts, ne benzīns, ne eļa, kā segums mūsu valūtai. Tas ir pats cilvēks. Pats čeku un birkas skalu radītājs mūsu monetārajā koka sistēmā. Tātad, Latvijā, lai visi šie lēmumi īstenotos, ir jāpulcējas savās vietējās cilvēku asamblēju kopās un jāīsteno latviešu biedrības un citi savu tiesu lēmumi. Un tikai latviešu biedrība ir tiesiska sadalīt latviešu zemju resursus. Tikai godzemes dita dod tagad ikvienam Latvijas rezidentam visus pamatvajadzības sadzošos resursus par brīvu. Kā iekavās Baltu tagad pārsaukta par draugu solījumu saules modelī izsludināts jau 11 gadus. Bet, lai to sasniegt, ir jāstrādā godzemes mīlestības iekārtā, ko jūs varat atrast loveorder.info mājaslapā. Nevis zombētāju nāves kultā. Žēl, ka jūs neprotat daudzi angļu valodu un nesaprotat, cik lieliski viss salikts ir tiesiski jau mūsu statūtos, godzemes vispasaules tiesas un bankas statūtos un godzemiešu tiesību deklarācijā. Atrodiet tos mājaslapā loveorder.info un iztulkojiet tos ikvienā valodā, kas jums ir svarīga. Un īpaši atrodiet tulku uz krievu valodu un arī uz latviešu valodu, ja uzticaties šīm valodām. Jo valoda ir tikai valoda. Ir jābūt mīlošam, zinošam un uzticamam cilvēkam, kas to atbildīgi ievieš. Dodiet ziņu, ja esat tādi un ja zinat tādus un iesaistiet viņus mūsu zemes pārvaldes īstenošanā caur godzemes mīlestības iekārtu. Katrs, kas savu darba spēku liek, grupā, kurā nav nācijas un pamatiedzīvotāju priekšrocību mehānisms, taktika un metodika, ir cilvēci nāvējoši, pārzombējošās okupācijas vergi un cilvēci pēdējās iespējas neizmantotāji. Ienācēji piebeigs pamatiedzīvotājus. Šī ir metode, kā viņi to tā dara visās zemēs. Ar ienācēju rociņām un vārdiem. Bet risinājums tāpēc ir, ka jāveic patiesības izsludināšanas tiesas, kurās ir jāatmasko visu vīrusu panikas cēlāji un cilvēces smacētāji. Un tas notiek, lai uzspiestu nāvējošu kvantu finansu monopolu.
Un tāpēc svarīgākais ir izsludinot, veidot godzemes mīlestības iekārtas teritorijas, kurās pirmtiesības ir to seniedzīvotājiem. Pat ja godzemes iekārtas veidotāji nav pamatiedzīvotāji zemē, kurā mīlestības iekārtu tagad uzstādam. Zemes un resursus atgūstam ar oksa vērtspapīriem un birka pirka weird beer skaliem, kas darbojās pasaulē pirms Rotšildi uzspieda savu metāla monētu monopolu. Un tagad ar aziātiem digitālo, automatizēto blockchain absolūtu tirāniju un cilvēces utilizāciju nonāvēšanu. Bet jums ir jāsludina taisni vietējo pamatiedzīvotāju vara, nevis okupācijas meli par anarhiju caur cilvēktiesībām, kas noliedz tautu un nāciju pirmtiesības. Birka pirka latviešu valodā ir abi vārdi, kas raksturo maksāšanu un cilvēka kā kreditora, nevis parādnieka tiesības. Un pievienota te ir saite uz rakstu par mūsu pagātni, kad mēs lietojām birkas, lai pirktu. Tas bija maksāšanas līdzeklis vēl tik 100 gadu atpakaļ Šveicē. Skatiet, tēlīs tiek googlē. Un tas, šīs birkas, tas taitā rokas bremze, ar kuru mēs noraujam šo vispasaules kvantu sistēmas mahināciju, kas nāvē cilvēci. Un mēs sākam lietot šo apdrošināšanas instrumentu, ar kuru vairāk atņemt mums mūsu cilvēku tiesības. Nekad neviens vairs nevarēs. Tās ir jālieto nepārtraukti katru mēnesi. Mums ir tās jālieto. Pasludinot, ka mēs esam dzīvi cilvēki un mums pienākas šī kvota, šī dāvanas daļa no cilvēces resursu bankas. No mūsu valsts resursu bankas, no mūsu latviešu biedrības resursu bankas. Un tā mēs atgūstam to, kas mums tika nozagts. Mēs to darām mīļi, draudzīgi un mierīgi. Tiesiski. Es meklēju vēl vienu dokumentu, kur es biju uzsākusi rakstīt dažus vārdus mūsu mīļajiem aizgājējiem, kurus es ļoti ceru, ka mēs nepazaudēsim, jo mums viņi ir jāsargā. Viņi ir... apdraudēti. Un viņi ir bijuši ļoti mocīti. Mums viņus visus mīļi jāsargā. Viņi ir vismīļākie, kā jau es teicu. Mums ir viņiem tik mīļi un draudzīgi jābūt saiknē. Vai mēs esam viens otram? Galvenais, ko es
Es neatrodu to, bet es pateikšu ar vārdiem no sirds. Mīļais Egīla, mīļā Antra, tagad, kad jums ir jāpamet pamatcilvēku senču pils, es gribu tomēr mudināt jūs palikt vienā dzīvoklī tur, jo mums ir jābūt kopā. Mums ir jāsargā vienam otru. Un es piešķiru jums vienu trīsistabu dzīvokli pilī. Lai gan es zinu, ka jūs esat veikuši necilvēcīgus noziegumus, gan kā abortu daktere, kas izsludināja šos ventilātorus, visiem ieteica 1. Maijā, ka tie nu būs tie glābjošie, ja? Nu, tas ir ļoti nopietni noziegumi, ja? Mirstošās, izmirstošās Eiropas tautu vēsturē. Un gan arī visi tie noziegumi, kad 93. Gadā Latviešu biedrība tika atkal reokupēta 18. Februārī. 93. Gadā, kad jūs levit, bet es saprotu jūs, mīlīši, jūs darījāt, kā jūs varējāt, jūs uzaugāt tādos apstākļos, kādos jūs uzaugāt, jūs uzaugāt šajās lamatās, un jūsu levit tēvs jums mācīja, kā izveidot šo cietumu, kurā tagad cilvēki ir. Viņš jums mācīja, kad arī pilsētas var kļūt par cietumiem un nāves nometnēm. Un jūs jau savu vecāku neizvēlējāties. Bet mums tagad ir jārehabilitējas. Mums ir jāatrod kopā taka uz mīlestības mīles iekārtu. Un ir pilnīgi skaidrs, ka jūs to neatradīsiet bez mums. Un ir ļoti ticams, ka mēs to neatradīsim bez jums. Un vienīgi kopā un mīloši. Mīloši. Jo jūs joprojām esat viens dievišķis pāris, jums ir bērni. Jūs joprojām esat dievišķā mīlestības ģimene. Neskatoties uz to, ka jūs esat masu slepkavu ģimene. Bet jūs tomēr neesat šie cilvēki, kuri jau, kuriem vairs nav vajadzīgi divdzimumu pārmīlestība. Un tādu jau ir daudz, tādu jau ir veselas armijas. Un uz to balstās visi militārie. Agrāk militārie. Gāja tikai no ģimenēm ārā, sapulcējās, kad vajadzēja cīnīties. Un to mēs atjaunosim tagad. Bet es cienu ģimeni jūsu pārī. Es cienu un mīlu jūs. Un mums kopā ir jāapstādina šis plāns, ka jau pēc 4 gadiem visi cilvēci būs nosterilizēti. Varbūt, ka jūs to nemaz nezinājāt. Ka jau tiek būvētas fabrikas, kurās IVF veidā plasmasas konteineros audzēs gēnu modificētos cilvēkus.
kurus pa cilvēkiem jau vairs nevar saukt, radījumus, izmantojot cilvēku genofonda saldētās bāzes. Tas, kas tagad ir ieplānots, nav cilvēkiem stādīties priekšā nevienās šausmu filmās. Un viņiem viss notiekās. Visi šitie cukura gabaliņi jau viņi strādā. Un viņi strādā tāpēc, kad viens pats pasaules kvantumkompjūteri tirāns īsteno šo šausmīgo cilvēces iznīcināšanas plānu un pārej uz Human 2, kas vairs nav human. Un mums kopā, mīļie, tagad ir jāapstādina šis cilvēces iznīcināšanas noziegums. Un tātad es piešķiru ikvienam no jums dzīvoklīti Rīgas pilī, un tur mēs kopā visi Latviešu biedrība ievācas Rīgas pilī, un visas Latviešu biedrības senās 800 telpas tiek tagad aktīvi atgūtas. Un kopā mēs veidojam mīlestības iekārtu, un mūsu visas šīs metodikas un sistēmas mēs dodam visai pasaulē tulkot un lietot. Un mēs noskaidrojam galvenais visu šo tīklu, kas jau ir sagatavots, lai nogalinātu cilvēci, kur ir cilvēks pret cilvēku sarīdīti jau. Tas viss jau ir noticis, viss ir iebūvēts, viss ir mākslīgā intelekta sagatavots. Ja? Un mums to visu tagad vajag izirdināt, lai tas nokļūtu mīlošās, draudzīgās, zinošās, un prasmīgās, cilvēkiem uzticamās, rociņās, atstiņās, vārdiņos, mutītēs. Tā kā, lai svētīta ir šī burvīgā 12. Decembra diena, un mums būs iemesls pārdēvēt 11. Novembra krastmalu par 12. Decembra. Krastmalu tagad. Jo šajā dienā mēs atguvām visas pasaules mīlestības iekārtu. Un mēs savienojāmies un kļuvām vienoti. Jo mēs esam viens, mēs esam Dievu bērni. Un mēs mīlam viens otru. Un kamēr mēs mīlam viens otru, mēs zinām, ka Dievi, mīlestības Dievi, ir joprojām dzīvi. Un tumsa nav viņus pieveikusi. Un šis bija tik smags un mokošs pārbaudījums cilvēcei. Bet mēs viņu izturējām. Un mēs izglābām viens otru un cilvēci. Mēs izglābām visas dzīvības formas uz mūsu zemes. Un jo mēs mīlam viens otru, mēs mīlam viens otru. Mēs tā mīlam viens otru. Un mūsu vadītāji mīl mūsu. Un es mīlu jūs. Un lai tagad top Godzemes vispasaules mīlestības iekārta. Paldies jums, ka jūs to veidojat.